Daugavpils universitāte ir platforma dažādu nozaru izpētēm. Šoreiz uz 10. Startautisko zinātnisko konferenci mūzikas zinātne šodien patstāvīgais un mainīgais ar saviem referātiem ieradās 42 pētnieki no 7 pasaules valstīm. Priecē tas, ka konferencē piedalās arī jauni zinātnieki. Tas nozīmē, ka zinātne ir dzīva, nāks jaunas idejas, jauni kaut kādi atklājumi un darbs noris 4 pamatseksijās. Mūzikas vēsturē, stilistika atskaņotāja mākslā, mūzikas analīze un mūzikas etnomuzikoloģija, kurā aptver gan etnoloģiju, gan arī populāro mūziku. Mūzikā pastāvīgā vērtība ir klasika, savukārt mainību ievieš jaunākās kompozīcijas, līdz ar to pētījumu lauks ir ļoti plašs. Var, teiksim, pētīt kāda konkrēta komponista stilistika, kaut kādas Dairadzes iezīmes, kaut kādas raksturīgās mūzikas valodas pazīmes. Var pētīt, teiksim, kaut kādas vēsturiskās tendences, var pētīt kaut kādu žanru attīstību Latvijā, var pētīt, teiksim, kaut kādu Latvijas mūzikas notikumu paralēlas kontekstā ar Baltijas valstīm vai kaut kādu pasaules kontekstu. Var pētīt kādas ļoti šauras teoretiskās atziņas, kas varbūt viena otra komponista Dairadē parādās tikai kā tāda aprobācijas iespēja un vēl nav gluži, teiksim, skaidrs, vai tas būs tendence, vai tikai kaut kāds lokāls gadījums. Etnomuzikoloģija ir viens no jaunākajiem pētniecības virzieniem Latvijā. Jāmin, kaimiņu valstis ir lielu soli priekšā gan nozares iestrādnēs, gan izmantoto pētījumu metodēs. Lietuvas kolēģis prezentēja 4 gadu pētījumu, kur secināja, ka lietuviešu estrādes mūzika ir pieskaitāma etniskajai mūzikai. Mēs lietuvali etnoloģiskam, sociāli-kultūram un mūzikoviečiskam aspektam. Mēs pētījām etnoloģiskā, sociāla, kultūras un muzikālā aspektā. Katra tauta, katra valdība, Eiropas Savienības locekļi globalizācijas procesā meklē savu savdabīgumu. Īpaši estrādes mūzika iekļauj motīvus no etniskās mūzikas, dziesmas, dejas, folkloras vārdus un atspoguļo reģionalitāti, metodisko raksturu. Šogad no visiem dalībniekiem 35 pētnieki ir profesori, kas apliecina konferences vērtīgo ieguldījumu nozares attīstībā.